Aizvadītās nedēļas nogalē Gulbenes sporta centrā norisinājās projekta Sporto visa klase tautasbumbas turnīrs, kurā piedalījās sporta klašu komandas no vairāku novadu skolām – Rēzeknes, Līvānu, Pļaviņām, Madonas, Daugavpils un Gulbenes. Pasākums ir izdevies, ir bērnu čalas, ir trokšņi, ir strīdi par līnijām un par bumbām, un viss ir kā jau īstajā lielajā sportā. Par tautas bumbas turnīra līderiem kļuva Daugavpils 3. Vidusskolas komanda, aiz sevis atstājot mājinieku. Kopumā ļoti labi, jūs redzat, kā bērni plēšās uz laukuma, grib tikt, man ir ļoti grūti, bet lai nesanāk tā, ka kaut kas vairāk spēlē, kaut kas mazāk spēlē, tāpat vecāki ir līdzi skatās, grib, lai viņu bērni arī spēlē. Projekts Sporto visa klase, kas notiek no jau 2. Gadu, ietver 3 fakultatīvās sporta nodarbības nedēļā, papildus tām divām sporta stundām, kas ir paredzētas obligātajā izglītības programmā. Kā uzsver idejas iniciators Latvijas Olimpiskās komitejas ģenerālsekretārs Žoržs Tikmers, šāds projekts ir nevien vēlams, bet pat globāli nepieciešams. Ja mēs paskatīsimies un panalizēsim statistikas rādītājus, tad tie ir ļoti satraucošie, jo 97% no sākumskolas bērniem ir problēmas ar stāju. 25% no bērniem ir liekais svars. Vairāk kā 60% bērnu savu brīvo laiku pēc skolas pavada pie dažādām spēlēm, internetā spēļu konsolēm. Projekta izstrāde sadarbībā ar Latvijas sporta pedagoģijas akadēmiju ilga pusotru gadu. Šobrīd vadoties pēc izstrādātās metodikas, klašu starpā tiek radīta sportiska sacensība, akcentējot arī personības veidošanos un mācību procesu. Mēs vērtējam sekmes, pārbaudas darbos matemātikā un valodā. Mēs liekam visām klasēm kopā veidot labos darbus. Lielajā finālā, kas būs 20. Maijā Jelgavā, bērniem būs radošais konkurss, viņi skolotāji sacentīsies. Būs arī neliels sportiskās aktivitātes. Un tādā veidā mēs veidojam vispusīgi attīstītu personību, kas grib sportot, kas vēlās sportot, kas sporto visi kopā. Pērn Sporto visa klase iesaistījās 6 lielāko Latvijas pilsētu skolas. Šajā mācību gadā projektā piedalās 1180 bērni no 49 klasēm un 35 pašvaldībām, tostarp Gulbenes. Šis projekts nebūtu iespējams bez pašu bērnu, viņu vecāku, pedagogu, skolas vadības un it īpaši pašvaldības atbalsta. Mēs apmaksājam papildus stundas un arī pie ekipējuma. Teiksim, iegādes arī mēs piedalījāmies ar finansējumu. Protams, nenovērtējam šeit arī vecāku ieguldījumus viennozīmīgi, jo bez vecāku ieinteresētības, bez skolas vadības un pedagogu ieinteresētības, diez vai. Jo bērni jau vēlas sevišķi šinī vecumā darboties, un to aktivitāšu nekad nav pa daudz. Kā uzsver vecāki un sporta pedagogi, Sporto visa klase pienesums jūtams jau šobrīd. Klase saliedē tā, ka paliek katru dienu sporto, reizi nedēļā brauc peldēt aktīvi, jūtam, ka mazāk slimo, vispār gripas laiku pārcieta ļoti labi, visi nāk, 26 skolnieki klasē, visi nāk uz skolu, mērķtiecīgi. Tas nozīmē, ka projekts ir izdevies un jāturpina? Projekts ir izdevies, jā. Un kā pašām meitenēm? Man patīk sporta visa klasē. Kas jūs vairāk patīk? Man patīk tautas bumba. Un tev? Man patīk peldēšana, jo patīk peldēt. Un kas ir lielākais iegūms? Pats lielākais? Vai, dieviņi. Visa klase kopā šausmīgi uztraucās par to vietu. Pirmkārt, lai klasē vietu nezaudētu. Jo mums jau ir uz rotācijas principa, ja būs problēmas gada beigās, tad mēs no otras, trešās klasītas kaut ko paņemsim klāt un kaut ko liksim projām. Un viņiem jau tā ir ļoti prestiži, ka viņi sporta klasē. No Gulbenes novada šobrīd projektā piedalās viena skola, taču gatavība iesaistīties nākamgad izteikušas jau vairākas. Šī klase ir devusi motivāciju pārējām skolām, pārējiem bērniem, kas ir nākamā, trešā klase. Mums stāv uz galda 3-4 pieteikumi. Skolas, kuras vēlās veidot šos te projektus. Redzot sabiedrības ieinteresētību, Žoržs Tikmers pauž gandarījumu, ka projekts līdzas aizdomāties par sporta aktivitāšu nepieciešamību. Gan pašvaldībās, gan valsts līmenī ir atjaunojusies diskusija par sporta aktivitāšu nepieciešamību pamatskolā. Un šobrīd arī
Atkal tiek diskutēts jautājums par trešās sporta stundas ieviešanu un vispār par sporta stundu un sporta programmas saturu. Tiem, kas nākamgad vēlas piedalīties projektā, Latvijas Olimpiskā komiteja nedaudz mainījusi pieteikšanās kritērijus. Skolas, kurām nav iespējams bērnus vest uz peldbaseinu, tagad peldēšanas nodarbību varēs aizstāt ar sporta stundu svaigā gaisā. Pieteikšanās turpinās līdz 29. aprīlim un projektā tiek uzņemti skolēni, kuri šī gada rudenī sāksies trešajā klasē.